Re, viss ēters ir te! Drošības situācija Krievijai pulcējot spēkus pie Ukrainas robežas ir nemainīgi slikta. Latvijas televīzija sacīja ārlietu ministrs Edgars Rinkevičs, kurš pat laban atrodas Briselē. Viņš pievakarē līdz ar citiem Eiropas Savienības kolēģiem attālināti tikās ar ASV valsts sekretāru. Un darba kārtībā jautājums arī par papildu spēku nosūtīšanu uz NATO austrumu flangu, tostarp Baltiju. Un pēc ministra teiktā, ceļojot uz Ukrainu, Latvijas iedzīvotājiem jābūt īpaši piesardzīgi. Ministru izvaicāja Gints Amoliņš. Kas attiecās uz Latvijas valsts piederīgo ceļojumiem uz Ukrainu, jā, tad mēs esam nākuši klajā ar tādu ceļojumu brīdinājumu. Īpaši mēs aicinām nedoties uz Donbas reģionu, Luhanskas vai Doņeckas apgabaliem. Aicinām arī valsts piederīgos, kam ir nepieciešamība apmeklēt Ukrainu, pirms tam noteikti reģistrēties Latvijas ārlietu ministrijas konsulārajā reģistrā, nu gadījumā ja notiek atkal kāda veida eskalācija, lai mums būtu iespēja, cik tas būs iespējams šādā situācijā, arī sniegt konsulāro palīdzību. Kā jūs raksturot šī brīža drošības situāciju, vai tā ir strauji pasliktinājusies? Situācija ir sasprinta, patiesības sakot, jāsaka, ka šobrīd tā ir, es pateiktu, nemainīgi slikta. Šodien Eiropas Savienības ārlietu ministriem bija pusotru stundu gara video konference ar ASV valsts sekretāru Antoni Blinkenu, un arī mēs pārunājām gan tālākos attīstības scenārijus. Šie scenāriji var būt dažādi. Tā var būt pilna mēroga militāra invāzija, faktiski. Varbūt tāds klasisks karš, kā mēs to pazīstam. Tie var būt kiberuzbrukumi, tie var būt kaut kādi kombinēti nelielas militāras operācijas. Šobrīd dienas kārtībā ir jautājums par papildus gan NATO, gan ASV militāro spēku nosūtīšanu uz to, ko mēs saucam NATO austrumflangu. Faktiski tas, ko Krievija šobrīd dara, cenšoties uzlikt veto gan NATO paplašināšanai, gan tālākai sabiedroto spēku izvietošanai austrumflangā, tā ir faktiski radījusi pretēju efektu. Un ar to ir jārēķinās, redzot drošības situācijas sāsinājumu. Protams, ka arī NATO darīs visu, lai pirmkārt savu sabiedroto drošību nodrošinātu, un tas ir arī šobrīd tas, pie kā strādājam mēs, strādā sabiedrotajā, kas nu ir tagad ārlietu un aizsardzības ministri atkal jautājums numur viens. Es domāju, ka varbūt šodien rīt mēs gluži spēkus vēl neredzēsim pie sevis, bet faktiski esam tūlu tam, lai būtu vēl viens. No, tā kā līdzīgi 2014. 16. Gadā būtu vēl viens vilns, kurā arī mūsu drošībai parādās kāda papildus garantijas elementi.